Par cik pat reizi ir ļoti aktuāls jautājums par alkoholisko dzērienu pārdošanas, protams, arī lietošanas ierobežošanu. Neliels padoms tiem skatītājiem, kas vēlētos kļūt par atturībniekiem. Ziniet, nesen mans kāds kolēģis kļuva par atturībnieku, viņš vairs vispār nelieto alkoholiskos dzērienus, un es pierakstīju viņu stāstiņu, varbūt tas jums palīdzēs. Tiklīdz kļuva par atturībnieku, iznīcināja visus savus degvīna krājumus. Izvilku korķi no pirmās pudeles un tās saturu izlēju izlietnē. Protams, izņemot vienu mēriņu, ko izdzēru. Izvilku korķi no otrās pudeles un tās saturu izlēju izlietnē. Protams, izņemot vienu mēriņu, ko izdzēru. Izvilku korķi no trešās pudeles un tās saturu izlēju izlietnē. Protams, izņemot vienu mēriņu, ko izdzēru. Pēc tam izvilku korķi no ceturtās izlietnes un izlēju pudeli mēriņu. Protams, arī ko izdzēru. Pēc tam izvilku pudeli no korķiem, izdzēru izlietni, bet pārpalikumu salēju mērijā. Pēc tam izvilku izlietni no nākošā mērijā un izlēju korķus pudelē. Pēc tam aizkorķēju izlietni ar mēriju, ielēju degvīnu pudelī un izdzēru korķus. Pēc iztrauka izštukotas, izštukšošās, pieturēdams līgojušas rokas ar mājām, kļuvu par atturībnieku. Varbūt tas jums palīdzēs.